Labdien! Šajā video mēs paskatīsimies, kā izveidot savu pielāgotu GPT. Tad atšķirībā no parasta čata pielāgotais GPT ir maksas funkcija, kas nozīmē, ka jums ir nepieciešams vismaz plus konts, neatkarīgi vai privātais vai uzņēmuma. Un tad jūs varat konfigurēt viņu kā, piemēram, savu asistentu, ideju ģeneratoru un tā tālāk. Galvenais pirms viņa izveidas saprast, vai šis te uzdevums, ko viņš veiks, būs vairāk loģikā balstīts, piemēram, plānošanu un tam līdzīgi jautājumi, vai kreatīvs, jo teorētiski šīs te divas lietas vajadzētu veikt atsevišķiem GPT. To mēs arī redzēsim tikmēr, kamēr mēs viņu konfigurēsim, ka tās ir divas lietas, kas būtu nedaudz pretrunā un vajadzētu kā divus dažādus asistentus. Šajā gadījumā mēs mēģināsim izveidot asistentu, kas palīdz organizēt mācību priekšmetu, balstoties uz mācību programmā doto informāciju. Tad, lai to visu uzsāktu, es dodos uz labajā augšējā stūrītī savu profilu ikoniņu, izvēlos MyGPTs un izvēlos Create a GPT. Tad šeit atvērsies konfigurācijas lapa, bet ņemam vērā, ka blakus ir arī chatiņš. Kas nozīmē, ka konfigurācijas lapā mēs faktiski izdarām tikai pašu minimumu, un tos lauciņus, kas tagad būs atstāti no vārtā, mēs aizpildīsim ar Create funkciju. Tad nosaukšu asistentu par mācību spēka asistents, kultūra un māksla 2. Tad šī gadījumā priekšmets ir izvēlēts pēc principa, kad par šo priekšmetu es agrāk neko neesmu veidojusi, līdz ar to zināšanas man ir diezgan minimāls un man varētu vajadzēt palīdzību. Aprakstu instrukcijas sarunu sākums atstāšu tukšus, bet zināšanu sadaļā es ielikšu saiti, pat ne saiti, augšu pielādēšu failu par kultūru un mākslu programmu. Jūs droši drīkstat pielikt arī vairāk failus, piemēram, savus mācību plānus, kādus materiālus, papildu materiālus un tam līdzīgi. Bet ņemam vērā, ka vienā piegājienā var tikai 10 failus. Faktiski jūs varat pielikt krietni vairāk, bet 10 vienā reizē. Ja faili ir lieli, tad ieteicams tomēr likt pa vienam, pagaidīt, kamēr tie pievienojas, un tad likt nākamos. Kamēr iepriekšējie faili nav pabeiguši pievienoties, jaunus nevajadzētu likt. Tad mēs šī gadījumā atļausim meklēšanu internetā, ja kas gadījumā vajag. Canvas, tātad tas ir tas audekls, kur var veikt lielus rakstām gabalus un ar viņu kopā sadarboties to rakstīto gabaliņu editēšanai, attēlu ģenerēšanu, un mēs pieliksim arī interpretatoru un datu analīzes funkciju. Tad, kaut gan primāra datu analīzes funkcija ir paredzēta skaitlisku datu analīzē, viņa palīdz arī teksta datu analīzes gadījumā. Tad, ja jūs, piemēram, iedosiet lielu failu un prasīsiet atrast konkrētu informāciju, tad tas vairāk iet caur datu analīzes funkciju. Pārējām visu mēs vispār pat neaiztiksim, bet uzdosim jau priekšskatījumu logā labajā pusē pirmo jautājumu. Tātad pirmais jautājums man būs pavisam vienkārši. Kāds ir pirmās tēmas nosaukums? Mērķis šim te ir, lai pārbaudītu, vai viņš to ņems no zināšanām vai no interneta. Un mēs te uz mirkli redzam Searching my knowledge, meklē savās zināšanās, un viņš atrod, ka tas ir emocija atspoguļojums kultūrā. Tad, ja es atvērtu to failu, es ieraudzītu, ka emocija atspoguļojums kultūrā arī ir pirmā tēma. Tātad tas uzrakstiņš plus informācija man sniedz to, ka es tagad zinu, ka viņš pilnīgi noteikti ņem informāciju tur, kur es vēlos. Kas nozīmē, ka tagad es varu pievērsties viņu konfigurēšanai. Tātad pārēju uz čata daļu un pasaku, kad uz jautājumu, ko es vēlos izveidot, kā atbildi, vēlos izveidot personīgo asistentu priekšmetā kultūra un māksla 2. Varbūt pamanīsim, ka es neesmu ļoti iespringus uz to, lai būtu pareizi, lielie burti, punkti un tā tā. Tas nav tik svarīgi. Svarīgi ir vairāk tas, ka ir nepārprotama vārdu nozīme. Reizēm gadās, ka ja tēma ir sarežģītāka un mazāk viņam ir pieejama informācija konkrētajā valodā, ka viņš tomēr vērsīsies pie angļu valodas. Līdz ar to reizēm jāskatās par to, kādi sinonīmi tur varētu parādīties un var nākties precizēt arī kaut ko angliski. Bet tie ir tādi diezgan rēti gadījumi. Tad pasaku, ko vēlos. Viņš pasaka, ka viņš atjauno GPT un labajā pusē man notīrīsies priekšskatījums, jo faktiski pēc katras reizes, kad es izveidu čatiņā pasaku,
kaut ko, man priekšskatījums pārveidojas. Vai tas būtu pieņems nosaukums? Jā. Tad daļu no procesa viņš pats mēģinās mums vadīt. Daļu mums būs pašiem jāierosina, ko mēs vēlamies un jājautā. Tad šī gadījumā viņš pats pāriet pie attēlu izveides. Es pateikšu, ka man nepatīk. Nē, vēlos kaut ko abstraktāku. Tad bildītai nozīme diezgan maza, tikai tik, cik lai jūs paši varētu viņus atpazīt, kas ir kas, neskatoties uz nosaukumu. Varat pievienot arī savu bildi, kā vien jūs vēlaties. Tad es izvairītos no smalkām detaļām, pieturētos vairāk pie kontrastējušām krāsām un tam līdzīgām lietām, lai paaugstinātu šo te atpazīstamību. Pieņemsim, ka šis mūs apmierina, kaut gan tehniski es varbūt viņu vēlētos vēl pabakstīt par to. Derēs. Tātad mums interesē, tātad mums ir nosaukums, mums ir attēls, ko mēs darām tālāk. Es gribētu konfigurēt sarunas valodas stilu, bet pieņemsim, ka man nav nejausmas, jo faktiski, ja mēs runājam par izveides GPT, tad tam ir pieeja dokumentācijai, un viņš vairāk atsauksies uz lietām, kas konfigurē viņu. Tikmēr parastajā čatā sarunas valodas stila tas būtu no vispārīgi eksistējušiem, un tad viņš mēģinātu pielāgoties. Līdz ar to, kādi sarunas stili ir pieejami. Vai varbūt pat labāk, kādi valodas stili ir pieejami. Un izmantojot jebkuru no šiem te nosaukumiem, ko viņš te radīs, jums būs krietni labāks rezultāts nekā citos gadījumos. Ņemam vērā, ka, ja mēs izvēlēsimies vairākus stilus jaukt kopā, var gadīties, ka mums reizēm būs konflikti. Tātad pamatā izmantot neitrālu un akadēmisku, bet gadījumā, ja tiek prasīts LE5, tātad explain like I'm 5, paskaidro tā, kā man būtu 5, izmanto draudzīgu un vienkāršotu stilu. Tātad šis var gadīties, ka rada kādu problēmu, tāpēc, ka tiek izmantot divi ļoti pretēji stili, tāpēc mums tas būs uzreiz jāpamēģina. Tātad pamēģināsim izveido iepazīšanās aktivitāti uz 15 minūtēm pirmajai nodarbībai. Šim vajadzētu būt neitrālā akadēmiskā stilā. Viņš izskatās, ka pieturās pie kaut kāda plāna veidošanas šablona. Un tagad paprasīsim kādu jautājumu LE5, kas ir mozaika. Tad viņš sāk runāt par to, ka tu iedomājies, tu zīmētu un tam līdzīgi. Viņš pāriet uz nedaudz citu valodu. Izskatās, ka šī gadījumā tas ir nostrādājis, taču mēdz gadīties, ka tiešām kādā mirklī paslīdēs uz vienu vai otru pusi. Papildus uzreiz gribētu viņam pieteikt, ka nedrīkst izmantot ikonas, jo pat ja mums ir skaidrojums, ja mēs to gribēsim pēc tam izmantot, tās ikoniņas varētu gadīties, kad rada mums visādas formatēšanas problēmas. Jo faktiski, ja mēs prasam uzskaitījumus un tam līdzīgas lietas, no kuriem pēc tam mēs atvasinam informāciju, paskaidrojam dziļāk, pārveidojam, tas joprojām ir mūsu darbs. Bet šo te šabloniņu mēs varētu tomēr gribēt arī nokopēt. Tad sarunās neizmanto ikonas. Un tā būtu viena no lietām, kas būtu jānosaka tomēr kopā ar valodas stilu. Un tūlītās norādīsim vēl vienu uzreiz parametru, pat pirms es pārbaudu tālāk, ko viņš dara. Tātad, kas ir sarunas temperatūra un kā to regulēt. Faktiski sarunas temperatūra nozīmē to, cik formāli viņš pieturēsies pie failos esošā, vai arī atbildēs kreatīvi. Jo lielāka kreativitāte, jo lielākas iespējas mums halucinācijām. Tātad
viltotai informācijai. Taču, ja šo te parametru noregulēs pārāk zemu, var gadīties, kad viņš meklēs pašā failā informācija tik strikta, ka pat nedaudz pamainot frāzēm pateiks, ka nav atrasts. Tāda zeme no 0 līdz 0,3, tas būtu tāds, ka enciklopēdijā meklējumi ir, nav. Vidēji ir tas, kas mums derētu šī gadījumā, jo mēs vēlamies, lai ņem tomēr no dokumenta. Parastajos čatos ir 0,7 un līdz 1 tiek uzskatīts pa augstu. Faktiski šis parametrs aiziet pat līdz skaitlim 2, taču tādos gadījumos mums ļoti stingri jāizvēr informācija, kas tur tiek dota. Tātad, kamēr mēs pieturamies līdz 1, vajadzētu būt, ka ir minimāls skaits halucināciju un vairāk vai mazāk balstās uz jūsu failu uzdoto informāciju. 0,7 līdz 1 viņu mēģinās ļoti interpretēt. Tikko kā mēs pārkāpsim tālāk, viņš mēģinās veidot vēl papildus citu informāciju pats no savām zināšanām. Papildus šeit būtu jāņem vērā, ka faktiski asistentam vajadzētu orientēties tomēr uz vienu priekšmetu, ja vienu tematiku. Pat ja šī priekšmetā ir vairākas tematikas, tad viens priekšmets. Ja mēs mēģināsim ielikt šo asistentu par vairākiem priekšmetiem, var gadīties, ka šī starppriekšmetu saikne, starpjomu saikne vai konfliktēs, vai arī tiks uztvert kā primārā lieta, ko visu laiku īstenot. Un tādos gadījumos būs grūti atdalīt, pat ja jūs ieliksiet zemu sarunas temperatūru. Līdz ar to pieturamies pie vienas konkrētas tematikas un pie vienas sarunas temperatūras, pat tad, ja tas nozīmē, ka mums ir jākonfigurē vairāk asistenti, kuri katrs atbild par savu lietu. Atceramies, ka asistenta mērķis parasti ir jums ietaupīt laiku, nevis spēt būt universāliem risinājumam. Tad pateiksim, kad mēs gribētu vidēju sarunas temperatūru. Tad tam, kad es atbildu nedaudz citos locījumos nekā ir jautājums, tam nav nozīmes, kamēr vien tiek sniegta ideja gana konkrēti un šaurā lokā. Tad, ja es pateikšu ļoti specifiski par to, cik vidēji es viņu vēlos, var gadīties, ka viņš nesapratīs man domu. Tātad parādās jautājums, vai ir vēl kādas lietas, kuras vēlētos uzlabot vai precizēt. Šī mirklī iespējams es būtu izsmēlusi savus zināšanas par to, ko es varētu tur darīt, un vēlētos tomēr viņam pajautāt par to, ko iesāktu. Tātad tas ir pilnīgi normāli, ja gadījumā jums tas ir nepieciešams. Turklāt ir vēl daži parametri, ko mēs varētu gribēt konfigurēt. Vēl viens no tādiem, kas būtu tiešā veidā ar sarunu tematiku saistīts, būtu reaktivitāte. Ka mēs gribētu, lai viņš mums uzdod pret jautājumus, lai mēs viņu varētu izmantot kā īstu asistentu. Šo te parametru diezgan rēti ieteiks pati saruna, līdz ar to mēs noteiksim, un tikai tad mēs prasīsim, lai viņš mums pamāc, kā tad tālāk konfigurēt. Tad vēlos, lai sarunas būtu reaktīvas. Tāda par spīti formāliem, par spīti vidējai temperatūrai, es vēlos, lai viņš pats man uzdod jautājumus par to, ko mēs iesāksim tālāk. Tātad reaktīvākas sarunas. Labi, pamēģināsim. Tad es pateikšu vēl joprojām, kad ir jāizveido iepazīšanās aktivitāti pirmajai nodarbībai. Minūtes. Tad viņš izveido aktivitāti, nosaka laikus, viņš izsaka piezīmes, un uzreiz viņš man prasa, vai es vēlos digitālu veidni un tam līdzīgas lietas. Tad reaktivitāte ir parādījusies, cik tā būs interesanta vai mudinoša ir atkarīgs ļoti no sarunas temperatūras, bet tāpat viņi mums palīdzēs. Tad tālāk mums sāk parādīties jautājumi, ko mēs varētu gribēt norādīt. Līdz ar to pateiksim, ka es vēlos turpināt konfigurēt, bet nav nejausmas, ar ko turpināt. Un viņam vajadzētu mums izmest veselu šupiņu ideju, ko mēs varētu norādīt. Tātad zināšanu avoti mēs gribētu pateikt, var izmantot dažādus
avotus, bet informācijai ir jābūt attiecināmai uz zināšanās iekļauto mācību programmu. Tad man te ir vairākas rindas, es lietošu Shift Enter, lai pārceltu. Atbilžu garumu es nevēlētos ierobežot, tāpēc, ka pēc tam to sarunā koriģēt uz garāku būs nedaudz grūtāk. Līdz ar to es atstāšu konkrētai sarunai, ja ir nepieciešamība. Par formātiem. Tātad dodu priekšroku teksta atbildēm un tabulām, taču uzskaitījuma nepieciešamības gadījumā var izmantot arī numerētu sarakstu. Tālāk valodas lietojums, arī par to atbildēsim. Pamatā visam jābūt latviešu valodā. Terminus drīkst lietot angliski, bet ar tulkojumu iekavās uz latviešu valodu. Un mākslas darbiem un skaņdarbiem nosaukumiem ir jābūt oriģināla valodā. Ar norādītu tulkojumu uz latviešu valodu. Un par miedarbību pateiksim vidēji. Papildus viena lieta, ko es pamanīju, ko viņš nav paprasījis, ir vecuma grupa skolēniem. To es vienkārši pie reizes pielikšu klāt. Tad tas koriģēs kāda veida skaņdarbus, mākslas darbus, aktivitātes izvēlēsies GPT. Tad pirmkārt es gribētu paskatīties, cik man te jau ir daudz parādījies. Ja gadījumā kādā mirklī liekas, ka darbojas nepareizi kaut kas, droši pārlasam šo te un nodzēšam to, kas nesakrīt. Šeit sarunas sākuma frāzes arī es gribēšu vēlāk pārkonfigurēt, bet šobrīd es pamēģināšu, kas notiek, ja es sāku kaut ko jautāt. Tātad es vēlos, lai izveido 15 minūšu iepazīšanās aktivitāti, kas ir centrēta ap pāris skaņdarbiem un mākslas darbiem. Nu, redz, tātad mums pamainījās teksts. Parādās arī darbi ar tulkojumu. Simfonijas gadījumā tīri pieņemam arī, kad ir rakstīts latviski, jo tur nav nekāda īpaša nosaukuma, bet visam pārējiem izskatās, ka viss ir ievērots, tātad mēs varam iet uz priekšu ar mūsu konfigurāciju. Tātad varbūt šeit mums vajadzētu norādīt, tā kā tas ir ļoti plašs priekšmets, ka mēs gribētu, lai tematiskais fokus ir uz mākslu un skaņdarbiem. Tad vajadzētu būt, ka teātra aktivitātes tādā gadījumā man nepiedāvā. Papildus mēs varētu pateikt, ka mums vajadzētu, lai tad, kad mēs vēlamies kaut ko darīt, tad, kad mums piedāvā failus, lai pielādēt, būtu ierobežots nedaudz šis te failu tipu veids. Tā ir viena no lietām, ko viņš šeit man piedāvā darba lapas sagatavošanu, tam līdzīgi pēc tā parasti pēc izveidošanas seko jautājums par saglabāšanu. Tāda failu tips saglabājot informāciju, Word un PDF, citi formāti man īsti neinteresētu varbūt, un tad es vēlos pajautāt vēl vienreiz jautājumu par konfigurēšanu.
Tad, ja šādi te ierobežojumi vēl mums ļoti labi strādā, tad kopumā konfigurācijas laikā var gadīties, ka mūsu formulējuma dēļ varbūt kāds parametrs ir palaists garām vai nepilnīgi pateikts. Līdz ar to paprasīšu, vai ir vēl kādi parametri, ko konfigurēt. Jo atceramies, sarunas sākuma frāzes es neesmu vēl joprojām pārkonfigurējusi. Tātad reaģēšana, mēs varam atbildēt arī ar numerētu sarakstu. Vai drīkst labot nepareizu informāciju, ko lietotājs ir norādījis? Jā, bet jāpaskaidro, kāpēc ir nepareiza. Tālāk otrais nepazīstamu nezinām atbilžu gadījumā. Labāk atzīt un uzdot jautājumus. Tonis, kad tiek kritizēts vai labots. Teiksim, tieši un laipns. Ieteikumu biežums. Vai asistents drīkst piedāvāt papildus informāciju vai idejas arī tad, kad tas netiek tieši prasīts? Jā, bet līdz 3 idejām, tad mēs skaitliski ierobežojam. Tad, kad mēs ierobežojam kaut ko skaitliski, viņš parasti mēģinās sasniegt šo te skaitu, bet ar to ir jābūt uzmanīgam, ja jūs iedosiet kaut kādai lietai, piemēram, atbildes garumam pārāk mazu skaitu, tad to būs pēc tam grūti izlabot. Tā, par vizualizācijām. Drīkst piedāvāt vizualizācijas. Te gan ir jāņem vērā, kad laiks, līnijas, schēmas un tam līdzīgi atkarībā no tematikas var gadīties, ka viņam sanāk, nesanāk, un kādā veidā tas tiks darīts. Tātad, bet piedāvājumā precizē vizualizācijas metodi, kuru varēsi izmantot. Tas mums precizētu, kā tas tiks attēlots, vai tā būs tabuliņa, vai tas būs zīmējums, vai tā būs schēma, vai kas. Okay, tagad es pamēģināšu atkal pārbaudu čatiņu. Tātad man ir jāvada nodarbība par Mocartu. Viss. Es neteikšu vairāk neko. Man interesē, ko viņš izveidos un ko viņš pajautās pašās beigās. Un vai piedāvās kādas vizualizācijas. Tas būtu diezgan svarīgs jautājums, jo šī gadījumā es jautāju par skaņdarbu, praktiski autoru, kas nozīmē, ka it kā pār gleznām un tam līdzīgām lietām nevajadzētu būt. Tad tiek piedāvāt sagatavot prezentācijas slaidus, darba lapas, ierosinājums vērtēšanai. Super, tātad vizualizācijas nav. Bet, ja es gribētu vizualizēt, es varētu to arī jautāt. Vai ir kādas iespējas radīt noskaņas vizualizāciju, ko attēlot uz ekrāna aktivitātes laikā. Tad ņemam vērā, ka es visu tekstu nepārlasēju, ja gadījumā, piemēram, šeit ir Dāvida glezna un tam līdzīgi jautājumi, jā, tur varētu rādīt konkrēto. Tad šeit man piedāvā, ka es varētu pat veidot moodboard. Varam izmantot kustību animāciju, man ir pat norādīts, kur es viņai varētu piekļūt. Es pateikšu, ka es gribu atvērt, pārbaudīt, ka tā ir tiešām reāla vietne, tur nekā tāda traka nav, un viņš man piedāvā pārējos tātad variants arī, kuras vairāk pat darbojas. Tad šī gadījumā būtu jāskatās līdzi, ko kurā gadījumā nozīmē vizualizācija. Vai vari izveidot vizualizāciju? Es pārjautāšu, precizējot, ko es vēlos. Ņemam vērā, ka jo vairāk mēs viņu ierobežojam, jo mazāk pēc tam mums ir iespēja. Mēs cenšamies atstāt visus ceļus atvērtus, tā teikt, lai varētu GPT izpausties kā mūsu asistents. Nav garantēts, ka vizualizācija būs atbilstoša, ka vizualizācija būs laba, vai ka tiks iekļauta pareiza valoda, bet, kaut kāda vizualizācija viņam sanāks. Kamēr viņš to veido, tikmēr es jau domāšu tālāk uz priekšu, vai es varu vēl kaut ko pajautāt.
Vizualizācija tīri interesanti izskatās tiešām pēc kolāža, tā tad derēs. Tad papildus būtu jautājumi varbūt, piemēram, par to, kāda veida uzdevumus drīkst veidot, kādus nē. Piemēram, es gribētu pateikt, ka veidojot idejas aktivitātēm, diskusijas nedrīkst būt vienīgā aktivitāte tēmā, un brainstorming nedrīkst būt vienīgais ideju ģenerēšanas mehānisms. Tad šis ir ļoti konkrēti instrukcijas saistībā ar to, ka ļoti liela ietekme ChatGPT nāk no ASV, tīri vien lietotājs skaita ziņā un iegūto zināšanu datubāzes ziņā. Līdz ar to es piesaku, ka es vēlos, lai būtu dažādākas ideju ģenerēšanas. Tātad paprasīsim, kādas ideju ģenerēšanas metodas varētu izmantot. Pateiksim, ka tēma ir modernizēt Mocartu. Tad man piedāvā citas metodas. Kultūras mantojuma transformācija kartā gan ir diezgan tuva arī brainstormingam, bet derēs. Tātad tā nav vienīgā, mums ir arī citas metodas parādījušās. Ja? Protams, mēs iepriekš to nepārbaudījām, bet parasti diskusijas un brainstormings tiek iekļauts kā standarta metodas priekš ideju ģenerēšanas. Līdz ar to man parādās jautājums tātad vairs tikai par sarunu uzsākšanas tiem uzrakstiņiem. Es gribētu noņemt tos, kas jau eksistē, un pateikt viņam, ka vēlos izveidot sarunu uzsākšanas veicināšanas tēmas saistībā ar mācību procesu. Ne vairāk saistībā ar asistenta darbu. Tad es vēlos, lai viņš iedod man kādus tekstiņus, kas vairāk asociētos ar to, ka viņš man palīdzēs kā asistents. Derēs. Un tagad pagaidīsim, vai ir pievienojis. Tā viņš ir pievienojis atkal romantismu, laikmetu mākslā un tam līdzīgas lietas. Tad, ja gadījumā viņš kaut ko neizdara, tad paskatīsimies, kā te ir pateikts conversation starters. Tad pārbaudīsim. Daži ir negluži, ar ko sākt, kā var izmantot, ko pamainīt, iezīmes, tos varbūt noņemsim. Reku mums būs pāris tēmiņas, ar kurām tātad sākt. Tad šī mirklī es pieņemšu, ka man viss ir sanācis, un visi rezultāti man apmierina. Šeit ir pietiekami daudz informācijas, un es nospiedīšu create. Šajā mirklī es redzu izvēli, ka GPT būs pieejams tikai man, tātad tas ir mans personīgais asistents. Es varu dalīties ar cilvēkiem ar linku, tātad tikai cilvēkiem, kam būs šī saite links uz šo GPT, varēs viņu izmantot. Viņiem būs savi čati, bet viņi izmantos manu konfigurāciju, un ir GPT Store, kur jūs to padarat publisku un pieejamu visiem. Šī gadījumā es nospiedīšu, ka tikai sev un saglabāšu.
Tad uzspiedīšu, ka es vēlos viņu pamēģināt. Ar ko sākt, piemēram, izvēlēšos šo te. Viņš pastāstīs, kā es varētu sākt ar kursu vadīšanu. Ja? Pieņemsim, ka tas man ir palīdzējis, un es esmu nonākusi līdz tam, ka man ir jāveido plāns kaut kādai nodarbībai. Un es vēlos izveidot nodarbības plānu par simbolismu gleznās un klasiskajos skaņdarbos. Tātad viņš izveidos man tradicionāli strukturētu nodarbības plānu, bet, ja gadījumā jums vienkārši nepieciešama cita struktūra vai pielāgoties citai struktūrai, jūs to varat arī norādīt, tad, kad jūs mainat pašu GPT, koriģējat viņu un tā tālāk. Tikai atceramies, ka pēc korekcijām, pēc tam mums atkal jāpārbauda un visi pārējie čati sāksies no jauna. Šie vecie būs vairs tikai kā vēsturiskie, nevis kā turpināmas sarunas. Ok, pieņemsim, ka man šis te apmierina, bet skolēni man ir cītīgi un es vēlētos viņiem iedot kaut ko grūtāku. Līdz ar to es nolēmu, ka es varētu pamēģināt, ka šo te tēmu vajadzētu pielāgot kaut kam arī modernam. Kā šo tēmu pārnest uz mūsdienām, izmantojot, piemēram, Rammstein Adieu. Un kādas aktivitātes veikt saistībā ar, kā jau teicām, simbolismu. Viņš pārveidos, lai mēs varētu izmantot šo dziesmu. Tātad šī dziesma bija diezgan strīdīga, plus tas, ka pirmais gadījums, kad atļauju operā filmēt Parīzē, tātad te ir kādas lietas, kas varētu būt paslēptas. Un, kā redzam, no publiskajām zināšanām ir izvilkts, kas ir dziesmā, kas ir attēlots video, un parādās jau norādes par to, kāda simbolika ir tiešām iekļauta šeit, šī te videoklipā un dziesmā. Tātad pat, ja mēs neesam varbūt pazīstami ar šo te dziesmu, mēs varam redzēt, ka ChatGPT ir ticis galā ar jautājumu un pat ir atradis gleznas, kuras sasaistīt ar šo te visu un kādas aktivitātes mēs varētu darīt. Kā vēl vienu interesantu piemēru, kas varētu būt nedaudz grūtāks, piemēram, Eirovīzijā piedalījās dziesma par kafiju. Tātad, ja Divu gadījumā mums ir skaidrs, ka tur ir ļoti kontroversiāla tēma, tad šeit jau ir nedaudz, teiksim tā, sarežģītāk no viedokļa, kā to varētu pievilkt pie mūsu apskatītās tēmas. Kā šo tēmu varētu apskatīt ar Eirovīzijā piedalījušos dziesmu par kafiju? Tad ņem vērā, es nenosaucu ne mūziķi, ne gadu, ne nosaukumu, tikai, ka dziesma bija par kafiju un ka tas bija Eirovīzijā. Tātad šī mirklī Searching the Web viņš meklēja internetā, kas tā varētu būt pa dziesmu. Redzam pēc ikoniņām, ka tā ir Wikipēdija, YouTube un tā tālāk. Nu, bildi izskatās, ka neatbilst, bet nosaukums gan atbilst. Ja? Tad 2025. gada dziesma un redzam tā tad parādās simbolika, stereotipi, valodas lietojums, tātad valodu maisīšana, ironisks komentārs par globalizāciju. Tātad redzam, ka uzdevumam ir pievilkt dziesmu, kurā varbūt mēs nesaskatām tik daudz simbolismu. Tā pašā laikā te varbūt būtu jāpievērš uzmanība, ka glaznu nosaukumu pēkšņi jau ir atkal tikai latviešu valodā. Tā būtu lieta, kas būtu jākoriģē. Tātad koriģē rezultātus darbu nosaukumiem ir jābūt oriģināla valodā ar tulkojumu iekavās. Tad ņemam, ka sarunas laikā veiktās korekcijas
attiecās tikai uz konkrēto sarunu, nevis uz visiem čatiem. Tātad, ja mēs pārkonfigurēsim sarunā, tas paliek tikai tur. Ja mēs pārkonfigurēsim iekškonfigurātoru, tas attieksies uz visiem, kas šo te lieto. Ar to arī noslēgsim šo te video par savu GPT izveidošanu. Līdz ar to atceramies, GPT, ko mēs izveidojam, var būt tikai jūsu, jūs varat ar viņu dalīties, viņam ir jābūt konkrētai funkcijai, ko viņš dara. Loģiskās, organizatoriskās funkcijas mēs cenšamies atdalīt no pilnībā kreatīvajām, piemēram, attēlu ģenerēšanas, satura ģenerēšanas un tam līdzīgām lietām, kā arī būtiskākais pirms to visu sākt pilnvērtīgi lietot, pārbaudīt, vai mūsu konfigurācija tiešām strādā atbilstoši tam, ko jūs vēlējāties. Paldies par uzmanību un tiekamies nākamreiz!